Re, viss ēters ir te! Lai samazinātu medikamentu cenas, kas Latvijā nereti mēdz būt augstākas nekā Lietuvā un Igaunijā, jāsamazinās farmācijas biznesa apetītei. Īpaši lieltirgotāju daļā. Tomēr atteikties no ienākumiem neviens īsti negrib. Tādēļ paredzams, ka konkurences padomes un veselības ministrijas rosinātās diskusijas par izmaiņām zāļu uzcenojuma principos nebūs vieglas. Pirmās reakcijas pēc ministrijas paziņojuma, ka vienošanās jāpanāk līdz pavasarim, liecina, ka nozarē pārmaiņas grib novilcināt. Kur slēpjas zāļu dārdzības iemesls un vai to iespējams mainīt, turpina Liene Barisa Sermule. Ir cilvēki, kas vienkārši saka, tā zāles tik dārgas, un es labāk pie ārstiem neeju. Brigita Ripe ir sabiedriski aktīva seniori un atzīst, ka zāļu cenas šaurākās vai plašākās kompānijās ir neizbēgams temats. Pati gan pērk visu, ko ārsts nozīmējis, un lai arī ne tās dārgākās zāles, kopā summa salasās jūtama. Nu, kā lai saka, nu, nemaksā jau tās zāles 50 eiro. Viņas maksā 5-6 eiro, bet ja tev ir 3-4 zāles, un ja viņas pat mēnesi neizvelk tev, man bija arī tādi kremi, kas jāsmērē, tādi. Jā, tāda maza tūbiņa, viņa maksā 7 eiro. Lai to tūbiņu tu vienkārši nevar iztikt, tev tur ir vēl divas tūbiņas, jā. Nu, es domāju, ka tomēr bišķi pat raku tas ir tā, jā. Paņēmām zāles no Brigitas kundzes mājas aptieciņas un paskatījāmies, kā veidojusies to cena. Iepakojums omeprazole Sandos. Maksimālā pieļaujamā cena aptiekā bez atlēdēm 3,83 eiro. Formula ļauj izrēķināt vairumtirgotāju un ražotāju cenu. Senāk ražotājs iepakojumu pārdeva lieltirgotājam pa 2 eiro un 10 centiem. Lieltirgotājs ar savu uzcenojumu tālāk aptiekai pa 2 eiro 48 centi, aptieka uzlikusi savu uzcenojumu sasniedzot 3 eiro 42 centus un vēl PVN, kas Latvijā ir 12%. Tā no ražotāja 2 eiro un 10 centiem pircējs pie zālēm ticis pa 3 eiro 83 centiem. Ja tai pašai ražotāja cenai piemērotu Lietuvas formulu, aptiekai lieltirgotava zāles pārdotu pa 2 eiro 43 centiem, ar maksimālo iespējamo aptiekas uzcenojumu tie būtu 3 eiro un 3 centi un PVN, kas Lietuvā zālēm ir 5%, 3 eiro 18 centi. Līdzīgi, ja mēs piemērotu Igaunijas formulu, no ražotāja 2 eiro 10 centiem lieltirgotavas maksimālā cena būtu 2 eiro 41 cents, aptiekai pieliekot savu daļu 3,13. Pieliekot PVN kā Igaunijā 9%, gala cena pircējiem būtu 3 eiro 41 cents. Tieši tādus pašus secinājumus var izdarīt, analizējot arī citas zāles, piemēram Elokon ziedi. Pie vienādas ražotāja cenas ar Lietuvas un Igaunijas formulu, gala cena būtu ap 5 eiro, Lietuvā pat nedaudz zem, bet Latvijā 6 eiro 28 centi. Tas gan nenozīmē, ka Igaunijā un Lietuvā cenas ir tieši šādas, jo ražotāja cena var atšķirties. Konkurences padomes secināja, ka ražotājs Latvijai bieži noteicis pat zemāku cenu nekā Lietuvā un Igaunijā, bet tik un tā zāles Latvijā ir dārgākas. Diskusijas par to, kā mainīt uzcenojumu formulu, lai zāles tomēr būtu lētākas, veselības ministrijā ar noteiktiem uzplūdiem un atplūdiem notiek gadiem. Tagad ir apņemšanās izmaiņas tomēr panākt. Šonedēļ beidzās termiņš, kad iesaistītajām pusēm ministrijai bija jāiesniedz savi priekšlikumi par izmaiņām. Konkrētos piedāvājumus neviena no pusēm publiski neatklāja. Varianti ir vairāki. Piemēram, procentuāls uzcenojums, bet ar grieztiem, par kuriem vairāk piecinot nedrīkstētu. Vēl viens jaunās formulas variants paredz fiksētu uzcenojumu. Neatkarīgi no tā, kāda ir ražotāja cena, lieltirgotājs un aptieka klāt varētu likt konkrētu summu. Tiekot apspriest arī kombinēti varianti. Bet par piemērotāko diskusijās ar nozari veselības ministre plāno tikt skaidrībā līdz pavasarim. Ļoti, ļoti sarežģītas diskusijas. Kā jūs varat iedomāties, neviens komersants no savas peļņas vai lielākiem ieņēmumiem nevēlas atteikties, bet diskusija notiek. Cik liela tā būs? Nu, cik redzēsim. Jūs esat gatavi samazināt? Kas ir tā robeža, kad jūs teiksat, ne, tā nevar? Skatīsimies, kāds būs piedāvājums.
Gan lieltirgotavu, gan aptieku tīkli ietekmīgākais nozares spēlētājs ir holdings Refarma ar savu lieltirgotavu Recipe Plus un Mēnes aptieku tīklu. Holdinga vadītājs Dins Šmits no vienas puses pauž gatavību pārmaiņām, no otras risinājumu drīzāk redz lielākā valsts iesaistē, kompensējot iedzīvotājiem recepšu medikamentus. Turklāt atšķirībā no ministrijas nav noskaņots lēmumiem uzreiz. 1. aprīlī nozari jau sagaida pārmaiņas. Pārdodot kompensējamos medikamentus būs pienākums izsniegt lētākās zāles. Tas jau tā samazinās šo tirgotāju apgrozījumu. Paredzēt pilnīgi skaidri nevar. Nu, jo tas vienkārši ir pēc mēģinājuma metodas, tā sakot, jāveic, un mūsu pusē šķiet, ka nu vajag vismaz kādu pusgadu vai turbūt līdz gada beigām, jo tas arī pārmaiņa, nu tāds, tā kā, nu, pieejas process. Refarma holdinga finanšu rādītāji gan līdz šim bijuši ievērojami. Mēnesa aptieku apgrozījums 2018. Gadā bija 157 miljoni un peļņa gandrīz 5 miljoni, bet lieltirgotājs Recipe Plus apgrozīja 195 miljonus un nopelnīja 15,5 miljonus eiro. Citādi ir ar neatkarīgajām aptiekām, kuru Latvijā paliek arvien mazāk, vairs tikai 20% no tirgus. Tādēļ individuālajās aptiekās uzsver, pārmaiņām jābūt, bet jāraugās, lai iegrožojot uzcenojumu, nepasliktinātu tā jau grūto neatkarīgo aptieku situāciju. Mēs esam pilnīgi atšķirīgi. Pilnīgi cita finansiālā šī situācija saistībā ar to, ka mums nav šī aizmugure, šī lieltirgotā aizmugure, un līdz ar to mums jāiztiek kā individuālajai aptiekai ar to, ko mēs nopelnam kā aptieka. Veselības ministri atzīst, ka individuālo aptieku pasargāšana būs viens no būtiskiem faktoriem jaunās formulas izvēlē. Šobrīd tā ir priekšķietam, kā ir tāds ļoti labs diplomātisks vārds, ka tā saraušanās iespēja lielāka šobrīd šķiet ir lieltirgotavu pusē. Konkurences padome, kura vairāk kārt analizējusi farmācijas nozare, atgādina, ka tas gan nav vienīgais, kas jārisina. Un līdz šim centieni kaut ko mainīt, atdūrušies pret spēcīgu biznesa lobiju. Cerams, ka varbūt veselības ministrija parādīs arī citiem, kāds ir tas sistēmiskais skatījums, nevis tikai mēģinās labot tādas mazākas detaļas, kas, protams, dos ieguvumu, bet tirgus mainīgs, tirgus ir aktīvs, nauda ir liela, loģiski mēģinās atrast kādu robu tajā visā un izdomās kaut ko citu. Veselības ministrijas pāraudzītās farmācijas padomes sēde, kurā paredzēts pārunāt iesniegto priekšlikumu, nolikta janvāra beigās. Tajā piedalīsies arī konkurences padomes pārstāvi, kuri pēc ilgāka pārtraukuma atjaunota tās sastāvā. Konkurences padome jau pirms vairāk kā 10 gadiem cēla trauksmi par problēmām, kas nelabvēlīgi atsaucas uz patērētāju, taču biznesa lobijs bija spēcīgāks.